Nebrīdīja man urda jautājums, kā šis vakars izvērsīsies un kas būs gal galā, jo viens ir bilde, ko mēs bijām iztēlojušies savā galvā. Otrs ir bilde, kāda ir iztēlojusi fotogrāfs. Trešais ir bilde, kāda redz stilists. Un tad nu, mēs teikt liekam savas... menedžers. Jā, un tad mēs liekam visu savas sajūtas kopā. Un tad nu, tas viss tagad notiek tas lielais eksperiments. Un tas ir, būs interesants iznākums, bet es jūtu, ka būs ļoti labs iznākums un katrā ziņā man liekas, ka mēs visi izskatāmies superīgi un es vienmēr priecājos gan fotosesijās vai klipu filmēšanās, es pēkšņi atceros, ka man ir baigi izskatīgie čaļu grupā, piemēram, ja? Es teicu, ka ir noticis daudz, kas tomēr tajā personīgajā dzīvē, īpaši man, protams, vai ne, sagaidot dēliņu. Bet arī muzikā mēs esam baigi izauguši un izmainījušies un es atceros, ka mēs sākām albumu ierakstu un kāda savukārt bija pēdējā albumu ierakstu sesija. Un arī filozofas domas, vai nesagaidot arī otro bērnu un pārējot citās kaut kādās savās kvalitātēs, tu saskaries ar lielākiem jautājumiem un tad, nu, ir tie lielie pasaulīgie jautājumi, kas mūsu urde. Man grib domāt, ka mūsu nevis mani. Pat tiešām mēs kaut kā visi tā esam to muzikālo notu ļoti labi kopīgi sajūtuši un tas saskan ar tekstiem, manuprāt, veiksmīgi. Un tad es ceru, ka tu iesi jautājumi tālāk urdīs klausītājus. Visu nākamo gadu tevi urdīs kas? Karsts. Šovasar jauni televīzijas ekrānos jūs urdīs kas karsts. Visu raidījumu skaties Lat Telekom televīzijā 360 TV un aplikācijā Shortcut.